Gudri, draudzīgi un reizēm vientuļi kā vilki. Tādus latviešus redz modes māksliniece Agnese Nerņīcka. Viņas jaunākā kolekcija Van Wolf izpelnījusies atzinību ne tikai Latvijā, bet arī plašajā pasaulē, pat Japānā. Māksliniece, kur ar abām kājām stingri stāv uz zemes. Tā var teikt par modes dizaineri Agnese Nerņīcku. Radošās iedvesmas un praktiskās izvaicības apvienojums ir arī viņas veiksmes formula. Agnese pazīstam gan kā Trijānas parka mūziķu vizuālā tēla radītāja, latviešu dizaineru veikaliņu paviljons veidotāja, Mākslas akadēmijas pasniedzēja un zīmola Van Wolf autore. Van Wolf ir Agneses radīts jauns veidols, kuru pamatā ir tik populārie saulēk hipnozes vārdā dēvētie džinsi, dizainers firma zīme. Van Wolf stāsta par individualistu un vienpati gudru, draudzīgu un pašpietiekamu tēlu. Godīgi sakot, tā ir pirmā ideja, kas ienāk un vienkārši ir galvā, vai nu skatoties televīziju, vai un tad jā, un tad drīzāk es meklēju, kāds varētu tas tēls izskatīties ideālais, ja tā būtu fotosesija vai modas skate. Un tad jā, meklēju dažādas iedvesmas gan no reliģijas, gan no armijas. Tā jā. Nu jā, tā ir viena tāda vizuālā skits. Sabiedrībā vispār ļoti izteikti, ka cilvēki visi grib būt īpaši, it kā visi uzskata, ka viņi ir individuālisti, bet tajā pašā laikā cilvēki ļoti vienādi un tomēr skrien pēc kaut kādām līdzīgām modas tendencēm, bet tomēr vēlas šo individuālismu. Unisex, jeb robežas starp vīrišķo un sievišķo neesamība, ir jaunās kolekcijas spilgtākā iezīme. Es zinu pāris, kas pērk vienas bikses uz abiem un Tas tā, manuprāt, pieteikami interesanti un, man liekas, savā veidā pēc tādām sajūtām vispār pasaules to iet, bet tas nenozīmē, ka pazūd sievišķība. Drīzāk ir tā, kad ir veikals, teiksim, un tur nav stends vīriešiem, stends sievietēm, tur ir visdažādākās lietas, un cilvēks pats atrod sev to īsto lietu, nav tā robeža, ka šitad uzrakstīts, kad Tas ir tikai tev, un tas ir tikai tev. Agneses 15 gadu ilgo pieredzi modes lauciņā novērtējusi arī Mākslas akadēmija, kur būdam tikai pāris gadus vecāka par saviem studentiem, viņa māca tiem izpausties un ļauties lidojumam. Kas, manuprāt, ir ļoti būtiski studiju gados, tīpaši pirmajos kursos neaplaus spārnus, bet dot tādu maksimālu brīvību un tā nekautrēties par savām idejām un nekautrēties stāstīt, bet tā kā, jā, mēģināt lekt pēc iespējas augstāk. Tā kā dzīve pati piezemēs, bet... Arī viņa pati mācās apvienot modes mākslinieckisko un praktisko pusi un atzīst, ka tas nav neiespējams. Savus lauciņus gan jāpārzina sīki un pamatīgi, lai radošās idejas nepārvērstos par viendienītēm. Specifikācijas, tehniskie zīmējumi un digitālas konstrukcijas nepieciešams fabrikām, kas modes mākslinieku veikumu pārvērš praktiskās un taustāmās lietās. Iespēja jaunajiem māksliniekiem esot gana, saka Agnese, tikai jāprot tās izmantot. Džīnsa konstrukcija. No šīm konstrukcijām tiek šūti pirmie paraugu modeļi. Van Wolf darinājumu nopērkam ne tikai Latvijā, bet arī Lietuvā, Vācijā, Beļģijā, Nīderlandē un drīz arī Igaunijā. Ar īsta modes māksliniekam neiztrūkstošās komandas palīdzību piedaloties izstādēs un konkursos Agnese stārpi nonākuši līdz pat Japānai. Tikmēr tepat Latvijā pēdējo 2 gadu laikā viss sagriezies kājām gaisā. Latviešu dizaineru veikaliņu gūst ar vienu lielāku atsaucību visu vecumu ļaužu vidū. Latvijas sabiedrība kļūst ar vienu zinošāka. Mēs varbūt tās pat tik ļoti jau vēl nespējām izaugt līdz tam, ka mums ir ļoti daudz masu produkcijas un ļoti daudz lēto zīmolu, kad šobrīd tā tendence par ilgtspējīgo modi ienāk visā pasaulē un par to ļoti daudz runā, kad jā, Latvija jau tā pat nespējot vēl izaugt, tā kā jau laicīgi varbūt saprati to nozīmi. Mm-hmm.
Vēl viena lieliska Agneses īpašība – saprast, ka visam ir savs laiks. Pat labāk tiek strādāts pie nākamās ziemas kolekcijas, kas jau gada sākumā ceļos uz Parīzi. Veikaliņš ar Van Wolf vārdu ir 5 gadus plānā, bet drīz iespējams tiks realizēta kāda ar jaunajiem modas māksliniekiem saistīta ideja. Bet par to jūs noteikti vēl dzirdēsiet, tāpat kā par Agnesu Nerņicku.